Sveicināti! Šodien mēs pārstādīsim Phalaenopsis orhideju. Man ir balta orhideja, viņa ir beigusi ziedēt. Šī ir Phalaenopsis. Nu, tad sāksim! Tā, vispirms jums vajadzētu pirms pārstādīšanas vismaz minūtes 5 paturēt viņu ūdenī, lai visas saknītes būtu zaļas, lai jūs redzat, kuras ir zaļas, kuras ir beigtas, un lai arī būtu vieglāk tikt vaļā no visa, kas ir iekšā podiņā. Sākam! Man vajadzēs maisiņu un mazliet spēka. Opa! Tātad, ko mēs te redzam? Mēs redzam, ka substrāts ir ļoti vecs. Orhidejas vajadzētu mēģināt pārstādīt katrus 2 gadus, jo orhidejas ir epifīti. Tas nozīmē, ka viņas aug kokos, viņas neaug zemē. Viņām vajag gaisu, viņām vajag sauli arī saknēm, jo viņas fotosintezē. Tā, tagad, ko mēs redzam centrā? Ļoti bieži pārdevēji ieliek centrā tādu tā kā zemi, izskatās pēc kokosa, un tas tur centru mitru, lai orhidē varētu veikalā izdzīvot, bet visas saknes apkārt, diemžēl, vai nu pārkalst, vai sāk pūt, un tas nav labākais variants, jo, diemžēl, orhidējas daudzas reizes tiek pārdotas, lai jums mājas viņas skaisti paziedēt, pēc tam nomirt, un cilvēkiem pārāk neinteresē, cik ilgi jums tas augs dzīvos. Bet šito augu mēs tagad pārstādīsim, lai viņš būtu laimīgs un tā tālāk. Tagad sāksim skatīties uz sakņu sistēmu, ko es arī darīšu. Ziediņi jūs redzat gandrīz beigušies, tos mēs ņemsim nost, jo nav nekāda vajadzība ziediņus turēt, viņi ir beigušies. Un augs daudz labāk atkopsies, ja jūs viņus noņemsiet, un viņš varēs sadzīt jaunas lapas un veidot jaunas saknes, un viņam būs tāds kārtīgs moments, lai atpūstos, lai atkal sāktu, un lai atkal sāktu dzīt jaunas lietas ārā. Tā, ar šķērēm es iesaku šķēres sterilizēt, es sterilizēju vienkārši ar šķiltavām. Vienkārši šādi, ja jūs nezinat, kādi vīrusi var būt virsū, kādas baktērijas, pulvis un tā tālāk, un tas var labi nebeigties. Tā, griežu, vienkārši, kur izskatās, ka labi nāks nostlējā, lūk ir viens, lūk ir divi, nav nekādas jēgas likt vāzē, jo, diemžēl, tas nomirs, nu, pāris dienās, varbūt dienas laikā, nu, tur nekā nebūs. Diemžēl šis ies miskastē. Tā, esam nogriezuši ziedu kātus. Tagad skatāmies, kas ir ar saknēm. Te nekas īsti nav palicis. Mēģinam tikt vaļā no visa, kas te ir pieķēries, un tagad noskalojam. Varat ar krānu ūdeni kārtīgi tā, lai ir daudz ūdens, vienkārši ņemt un noskalot. Tā. Lai redzam visu, kas te nonāk nost, lai zinām, kad viss, kas notiek. Tā. Tagad mēs redzam, kas notiek ar saknēm, ko mēs te darīsim, un nav jābaidās. Tiešām liekas šausmīgi, es izvilku augu, un tur vairs nekā nav ne zemes gabaliņu, te ir tikai saknes. Un nebaidieties saknēm, vajag, lai viņas notīra, lai viņas nepūtu, lai orhidē varētu skaist dzīvot. Par saknēm, ja jūs redzat, jūs varat vienkārši sakni pavilkt. Jūs redzēsiet, ka no saknes nonāks virsiņa. Un tas nozīmē, ka sakne ir beigta. Tur nekas nav. Zaļās saknes ir tās, kas ir dzīvās. Un, diemžēl, viss, kas vienkārši tā noplīst, un droši pavelciet, tāpēc, ka laba sakne, piemēram, šī, viņa jums neļaus neko novilkt. Tas vienkārši nenotiks, bet beigta sakne ļoti viegli vienkārši atdos savu ādiņu un paliks vienkārši diedziņš vidu. Un tā ir beigta sakne, un tā orhidejai nav vajadzīga,
Viņa neko nedara priekš orhidejas. Tas ir vienkārši pūšanas materiāls, lai bojātu substrātu, kurā jūs orhideju turēsiet. Vienkārši pūs un bojās gaisu. Un bojās orhidejai visas vietas. Tā, un šī orhideja sapņu ziņā ir diezgan sliktā stāvoklī. Tad tos diedziņus es vienkārši nogriezīšu. Tā, lai viņi nemaisās. Tā, lai ir viss tīrs. Tā, lai nav nekādas paliekas. Tā, lai mums ir tīrs skaista orhideja. Droši grieziet visu nost, viss, kas ir aizdomīgs, ņemiet nostas. Orhideja var mierīgi dzīvot uz vienas, divām saknēm, tieši Phalaenopsis orhideja. Var dzīvot un izdīdzināt jaunas, kā jūs redzat, te viņai jau nāk ārā jaunas saknītes, un viņa mierīgi augs tālāk, un nav jāuztraucās par to, ka būs kāda sakņu par maz. Ne, nu, ja nebūs galīgi neviena saknes, tad gan būs slikti, bet patiesībā arī viena sakne ir ok. Tā, nu tagad mēs esam, kā izskatās, notīrījuši saknes, nu tad vēl bišķīt vidū ir palicis viskaut kas, bet to mēs vienkārši ar ūdens strūklu izņemsim ārā. Vienkārši velkam ārā viss, kas tur nāk, jo orhidēja patīk būt tīrai, svaigai, viņai nav vajadzīga nekāda puve, viņai nav vajadzīga tā kā parastajiem augiem zemē puvīte bišķīt vai kāds mēslojumiņš tur no tā, ka kaut kas sapūtas, viņai nav vajadzīgs. Tā, nu mēs tagad skatāmies, man bišķīt ir palicis šeit un šeit, tā. Izskatās, ka mana orhideja ir diezgan tīra, lai gan izskatās, ka es viņai ļoti daudz sakņas nogriezus, noplēsus un tā tālāk diezgan brutāli, bet nē, viņai tieši tas nāks par labu. Tagad tas, ko es daru, paņemu 3% ūdeņraču pārskābes. Lai arī orhideja liekas ļoti egzotisks augs, viņai var būt daudz vīrusi un gliemeži, un diemžēl, pret gliemežiem ir tikai viena lieta, kas darbojās reāli, vismaz manā pieredzē. Tas ir ūdeņraču pārskāpe 3%, nopūtiet visu augu, lai viņš pastāv minūtes pāris. Tagad to arī darīsim. Saknes nopūšam kārtīgi, ja būs arī kāda puve vai kastas, kādas sporas, tas viss tiks apēsts. Ūdeņraču pārskābe nav augam bīstama, nekas nesāks burbuļot, kas nav kaut kāds vīrus. Kārtīgi ejam pāri un pagaidam minūtes apmēram 5. Tā, nu orhideja ir 5 minūtītes pastāvējusi ūdeņraču pārskābē, viss, kas tur bijis slikts, ir pazudis, kā jūs redzat, kaut kas tomēr bija. Tātad tagad saknes ir sterīlas, tīras, liksim jaunajā substrātā. Tāpēc, kad orhideja ir epifaits, kas aug uz kokiem, uz zariem, bet nav parazīts. Man vienmēr nepatīk, ka saka, orhidejas ir parazīts. Ne, viņas uz koku neparazitē. Viņas vienkārši tur sēž un barojās no viss, kas ir gaisā, varbūt nokrīt kāda lapiņa un tā tālāk. Bet viņas neaug zemē, līdz ar to nelieciet viņas kūdrā, kūdrā viņas nomirst, jo viņām vajag, lai pie saknēm pienāktu gaiss, lai varbūt arī kāda gaisma, jo saknes fotosintezē. Tātad, tas, ko es izmantošu, ļoti vienkārši ir miza. Izmantosim mizu. Var nopirkt jebkurā veikalā, man liekas, jebkurā audzētavā vienkārša miziņa un viss, un tas ir orhidejā viss, kas ir vajadzīgs. Es viņu nemazgāju personīgi, es zinu, ka ir cilvēki, kas viņu gan novāra un tā tālāk, es to nedaru. Man liekas, ka tomēr kāda varbūt, ja tā mīze ir svaiga laba, līdz ar to tur būs kaut kas foršs, kaut kas, kas orhidejā patiks, kāda barības viela. Tātad, ko es daru? Es sāku likt apakšā, ielieku mazlieti un izkārtoju tā, lai ir ok podiņā.
lietām. Podiņu es ņemu jaunu, podiņš ir orhideja podiņš, kurā ir pāris caurumiņa apakšā. Bet vajadzētu tam būt labi. Tagad es mēģinu ielikt orhideju tā, kā es viņu vēlos, lai viņa būtu. Nu, es domāju, ka apmēram, pakustināsim tā, apmēram šādi. Un tagad viņu ar vienu roku vienkārši turiet. Un sāciet bērt substrātu pāri. Tātad miziņas pāri, nespiediet ar roku, tas nav vajadzīgs, jo saknēm patīk gaiss, viņām nepatīk būt saspiestām, viņas nomirst, ja viņas ir saspiestas. Tā. Bēram, vienkārši griežam uz riņķi, bēram iekšā un skatāmies, kas mums sanāk, mēģiniet orhideju turēt tādā pozīcijā, kādā jūs viņu vēlaties, jo orhidejām ļoti patīk braukāt pa podu uz visām pusēm. Tagad, kroņa numurs, viņu pakratiet, lai viss saiet iekšā starp saknēm. O, nu re, kā mums sanāca. Tātad es viņu pavilkšu mazliet zaugšu, viņu bišķī pa dziļi iegāja. Nespraudiet orhideju dziļi. Viņai nav jābūt līdz pusē, tomēr atstājiet viņu visas lapiņas pa virsu, lai nav, lai nav tā, kad lapas būtu zem substrāta, jo arī tas orhidejai nepatīk, viņai vajag tomēr brīvību, viņai vajag gaisu. Un, jā, tā, gandrīz esam beiguši. Tagad vēl vienreiz makarena. Aha! Man liekas, ka mums viss ir izdevies. Kā jau es minēju, substrātu vajadzētu mainīt apmēram katras divas gadus, jo viņš vienkārši nopūst. Viņš sāk pūt, viņš nolietojās un viņš var sākt smacēt saknes. Līdz ar to mēģiniet katrus divus gadus to orhideju pārstādīt. Ja jūs viņu esat nopirkuši veiklā, viņu beidz ziedēt, ņemiet un viņu pārstādīt. Lai jūs zinat, lai jums ir droši sirds, ka tā orhideja ir laimīga. Un dzīvos. Tā, tagad paskatīsimies, kas mūsu podā sanāc. Nu, kaut kādas saknes ir redzamas. Bet pārsvarā viss ir ok. Tā. Tagad kas ir jāizdara? Protams, es to orhidē esmu nocūkojusi. Viņa esmu uztaisījusi absolūti slapju un netīru. Tagad mēs to orhidē notīrīsim. Jo orhidējai nepatīk. Ne tas, ka es viņai tur iegāzu ūdeni, ne tas, ka es viņai iegāzu tur ūdenieču pārskāp, viņai tas visas lapas ir slapis, viņai liekas ārprāts, priekš kam tu man uz galvas lai ūdeni. Tātad sāksim lēnām ar salvetīti viņu vienkārši skaisti notīrīsim. Tur pie centra, kā es daru, es uztaisu tādu tā kā mazliet trubiņu un vienkārši iespraužu viņu tur, lai es zinu, ka viss ūdens savācos, jo trakākais, kas ar orhideju var noteikt, ar tieši Phalaenopsis orhideju, ir tas, ka viņa nopūst. Viņa sāk pūt no centra un tās ir beigas. Tās ir vienkārši beigas. Tā ir vienīgā lieta, ko orhideja reāli nevar pārdzīvot. Viņa var pārdzīvot sakņu zudumu, viņa var pārdzīvot sausumu, viņa var pārdzīvot visu kaut kādas baktērijas un tā tālāk, bet tas, ko viņa nevar izturēt, ir tas, ka viņai centrā ir ūdens. Tas ir viss, tās ir beigas. Līdz ar to ļoti uzmanīgi, pievēršiet uzmanību, lai tomēr tas centrs tiek iztīrīts perfekti, lai lapas tiek noslaucītas sausas. Tā, nu man liekas, ka ir ok. Tagad 21. Gadsimta augstākās klases tehnoloģija, kā no paša centra tikt vaļā no ūdens. Redzat? Tas ir tā. Tāpēc jūs vienkārši viņu izpūtāt. Un vēl vienreiz. Re, esam tikuši vaļā ar manus patentēto tehnoloģiju no visa centra ūdens. Tagad orhideja ir laimīga un svaiga. Un viss, man liekas, ka mēs esam izdarījuši labu darbu. Es viņu pēc tam vēl aplaistīšu, bet lūdzu, tā jūs pārstādat orhideju Phalaenopsis. Visu labu!